Re, viss ēters ir te! Ārvalstu investori Latvijas pievilcību investīcijām novērtējuši ar 3 ballēm 5 ballu skalā. Tāda ir jaunākā ārvalstu investīcijas vides indeksa dati. Vērtējums sniedza 53 ārvalstu investori par laika posmu no 2018. Līdz 2021. Gadam. Par labākajiem politiskajiem lēmumiem šajā periodā investori uzskata nodokļu politiku, atsevišķos gadījumos augstākās izglītības sistēmas reformu un finanšu sektora kapitālo remontu. Savukārt investoru kritiku valdību un Saeimu esot pelnījusi nerisinot darba spēku problēmu un nespējot panākt efektivitāti publiskā sektorā. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Latvijas investīciju vidi laika posmā no 2018. Līdz 2021. Gadam ārvalstu investori novērtēja ar 2,9 balēm 5 balu skalā. Nopaļojot iznāk 3, tātad viduvēji. Par to liecina jaunākie ārvalstu investīciju vides indeksa dati. Kopumā aptaujā piedalījās 53 ārvalstu investori. Vērtējumu 5 nav sniedzis neviens no viņiem. Lai uzlabotu investoru vērtējumu nākotnē, valsts pārvaldē jābūt kompetentai lēmumu pieņemšanai. Vienalga kādas lēmumus valdība, nākošā valdība plāno pieņemt labāk, lai to dara kompetenti cilvēki, un te no vēlētājiem ir jāskatās, ko mēs ievēlam. Tie cilvēki būs tie, kas virzīs vai nevirzīs. Ļoti būtisks Latvijai jautājums. Lielākie Latvijas investīciju vides izaicinājumi pēc ārvalstu uzņēmēju domām ir inflācija, Latvijas enerģētikas politika un darba spēka pieejamība. Piemēram, 37 no 53 investoriem ir norādījuši, ka darba spēka pieejamības jomā progresa nav. Pēc indeksa prezentācijas notika partiju diskusija par investīciju klimatu Latvijā. Uzklausot politiķu teikto, ārvalstu investoru padomes Latvijā vadītāja Zlata Elksņa Zašķirinska bija gandarīta, ka viņi atzīst pētījumā identificētās problēmas. Nākotnē investori vēlētos lielāku noteiktību un plānošanas efektivitāte Saeimas darbā, piemēram, skaidri definētus mērķus valdības deklarācijās. Tur gluži nav neviens tiešām mērķis, no kuru var saskaitīt vai kuru var novērtēt. Ja? Bet līdz ar to arī veidojās tā situācija, ka ir atbildīgi visi un neviens. Manuprāt, ka tāda kopējā atbildība šajā gadījumā ir vajadzīgs viens atbildīgs cilvēks par konkrētu jomu, kas varētu tālāk arī atbildēt gan valdības priekšā, gan arī elektorāta priekšā par to, kas ir izdarīts. Par nākamās Saeimas un valdības galvenajām prioritātēm ārvalstu investori uzskata darba spēka pieejamības veicināšanu, izglītības standartu uzlabošanu un darba spēka kvalifikācijas vai pārkvalifikācijas paaugstināšanu. Turklāt ārvalstu investori vēlas labāku sadarbību starp ministrijām un publiskā sektora iestādēm, kā arī starp publisko un privāto sektoru. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.